Šī lieta neizgāzīsies. Tik pārliecinoši par Knabu uzsākto kriminālu procesu, jeb tā dēvēto oligārhu lietu, saka Juta Strīķe. Vērienīgo kratīšanu laikā iegūto pierādījumu apjoms esot liels un nozīmīgs, un ar tādiem šķēršļiem kā Lemberga seifs vai Saeimas nodrošinātā aizsardzības šleseram, biroja izmeklētāji tikšot galā. Stāsta Karīna Rubene. Šī ir pirmā reize, kad pēc ierosinātā krimināla procesa, kas satricināja visu Latvijas valsts dzīvi, korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja speciālisti runā ar mēdījiem. Līdzās jau zināmajam, ka lietā figurēja Lemberga, Šķēles un Šlesera vārds un apsūdzības kukuļdošanā, kukuļņēmšanā, naudas atmazgāšanā un dienesta stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā, nu nākuši klāt jauni fakti. Krimināla process uzsākts par 11 personu izdarītām darbībām, no kurām 6 ir amatpersonas, un par apjomu līdzās skaļajiem vārdiem, kurus Knabu gan nesauc, liecina arī fakts, ka procesā figurē 26 komercsabiedrības, būs nepieciešama 5 ārvalstu palīdzība un jau veiktas 42 kratīšanas. No izmeklēšanas viedokļa kratīšanas ir bijušas ļoti veiksmīgas, ir izņemti daudzi priekšmeti un dokumenti, kuriem ir pierādījuma nozīme krimināla procesā. Biroja vadītājam šī ir pirmā darba diena pēc atvaļinājuma, un viņš stāsta, ka par veiktajām kratīšanām uzzinājas tāpat kā pārējā Latvijas sabiedrība no mēdījiem. Nu, ja ministra prezidents akceptē manu došanos atvaļinājumā un ieceļ tajā vietā kādu citu amatpersonu, ja, nu, tad nav nekāda pamata ja, neuzticēties šeit amatpersonai. Un, manuprāt, drīzāk šādas steidzīgas vai steidzamas atgriešanās neplānotas, nu, tas varētu gan rosināt domas par to, kad man kaut kāda tiešām atkal ir pastiprināta interese par kaut kādiem procesiem. Var just, ka Saeimas lēmums neļaut veikt kratīšanu Aināra Šlesera dzīves vietā izmeklētājiem sagādājas vilšanos, taču Juta Strīķe uzsver, tā bijusi tikai viena no daudzām iespējām, kā iegūt pierādījumus. Nezināms joprojām ir arī Aivara Lemberga seifa saturs, un paroli viņš joprojām sakās neatceramies. Tā nav pati svarīgākā izmeklēšanas darbība. Varu tikai teikt, ka tas ir viens no vislabāk aizsargātiem seifiem Latvijā, bet, protams, ka mēs tiksim ar to galā. Strīķe apgalvo, ka Knaba aktivitātēm nav nekādas saistības ar gaidāmajām prezidenta vēlēšanām, un apzinoties lietas nozīmīgumu, viņa parakstījusi rīkojumu 4 vakantās vietas birojā pārcelt uz izmeklēšanas nodaļu, lai kriminālu procesu izmeklētu pēc iespējas ātrāk. Bēdīgāks fakts, ja kad no mēdījiem, arī, diemžēl, es to uzzināju arī pirms šīs operācijas sākās. Ņemot vērā šo situāciju, kad nu, iepriekš laiku tas tika kā attiecināts uz mani vairāk, ja, nu, tad tagad es ar brīvām rokām un tīru sirdsapziņu arī varēšu ķerties pie šīta jautājuma noskaidrošanas, jo kā tādas informācijas man par šiem pasākumiem nebija. Par nesankcionētu informācijas izpaušanu šobrīd pārbaudi jau sākusi ģenerāla prokuratūra, taču Strīķe atgādina, lai arī zīmīgi, ka tieši neatkarīgā rītavīze arī agrāk publiskojas ziņas par Knabu vēl tikai plānotām aktivitātēm, tas nav traucējis veiksmīgi atklāt iespējamus noziedzīgus nodarījumus, un domu, ka šī lieta aizsāks Knabu norietu, viņa pat nepieļauj. Zinot pierādījumu apjomu un arī kratīšana rezultātus, es skaidri zinu, ka lieta neizgāzīsies. Karīna Rubenīna uz Graudiņš Latvijas televīzija.